Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā dienā. Mūsu pārdomām ieklausīsimies vārdos no 1. Mozus grāmatas 18. Nodaļas. Un kungs viņam parādījās pie Mamres ozoliem. Abrahāms sēdēja telts ejā kā jau dienas karstumā. Viņš pacēla savas acis, paskatījās un redze, tur priekšā stāvēja trīs vīri. Un viņš tos ieraudzēja, skrēja tiem pretī no telts ejas un klanījās līdz zemē. Viņš sacīja, mans kungs, kaut jau es gūtu tavu vēlību, nepēj garām savam kalpam. Ņemiet jau mazliet ūdens, mazgājiet savas kājas un atguvieties zem šī koka. Bet es ņemšu klaipu maizes, stiprinieties un pēc tam varat doties tālāk. Dariet, kā pie sava kalpa iegriezdamies. Un viņi teica, dari, kā teici. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Abrahāms piedzīvo Dieva atklāsmi. Tas kungs viņam parādas. Taču kā šī atklāsme izpaužas? Vai Abrahāms redz spožu gaismu, kas nāk ne no šīs pasaules? Vai eņģeļus, kuri lēni novaižās no mākoņiem? Vai Dievs parādās dimdošā pērkonā spožā zibens liesmā? Vai atskan balss no debesīm? Kāda pārdabiska un paranormāla parādība? Vai Abrahāms sajūt kādu īpašu garīgu pieredzi? Pieredz kādu enerģiju, karstumu, kādu īpašu garīgās klātbūtnes sajūtu? Varētu vēl turpināt ar piemēriem, kā gan cilvēki nav mēģinājuši iztēloties vai aprakstīt savas garīgās pieredzes. No tā visa Abrahāms nepiedzīvo neko. Dievs atklājas tā, ka tas, ka tas vispār ir noticis, iespējams kļūst skaidrs tikai vēlāk. Tikai vēlāk pēc tam pārdomājot un aptverot notikušo rodas pārliecība, ka ne tikai Dievs caur to visu ir darbojies, bet gan, ka viss notikums no sākuma līdz galam ir bijusi paša Dieva atklāšanās, parādīšanās, atvēršanās. Pagaidām nekas tāds nav noticis, un Abrahāms, kā jau dienas vidus karstumā ierasts, sēž telts ejā. Un garām iet trīs noslēpumaini svešinieki. Tā vietā vai nobītos, vai aiztaisītu, telceju ciet, vai uzbruktu, vai aizstāvētos, Abrahāms izdara kaut ko ļoti tam un šim laikam pārsteidzošu. Viņš piedāvā savu viesmīlību. Un pat nezinot vēl neko, kas šajā stāstā nāks vēlāk, mēs varam uztaustīt jau vienu šī stāsta vēsti tajā, ka atveramies citiem, esam viesmīlīgi, kļūst redzams Dievs. Tajā, ka esam draudzīgi, atvērti, viesmīlīgi, atklāti, gatavi atsaukties otru vajadzībām, nepējot stīvi garām, nepaliekot ieslodzītiem savās bailēs vai pārākumā, tajā atklājas Dieva klātbūtne. Nevis kādā pārdabiskā, bet ļoti cilvēciskā, dabiskā veidā. Tur, kur dzimst patiesas attiecības, tur dzimst Kristus. Tur šajā patiesībā viņš atklājas. Tomēr atceroties mūsu dažu iepriekšējo nedēļu pārdomas par Bībeles pirmajām 11 nodaļām, par Bābeles torni, par Noā, par Kainu, par Ādamu, un to, ka Abrahāms ir pirmais, kurš sāk dzirdēt Dievu un runāt ar Dievu, varam šo stāstu ieraudzīt nedaudz citādā gaismā. Un kungs viņam parādījās pie Mamres ozoliem. Viņš sēdēja telceļā kā jau dienas karstumā. Viņš pacēla savas acis, paskatījās un redzi tur priekšā stāvēja trīs vīri, un viņš tos ieraudzīja. Skrēja tiem pretī no telcejas
un kvanījās līdz zemē. Parasti mēs šos abus teikumus izlasam kā vienu. Bet varbūt tiešām tie ir divi teikumi. Kā tie cilvēki, kuri Bībeles tekstu sadalīja pantos, gudri saprata, jo viens teikums ir viens pants, un otrs teikums ir otrs pants. Tas kungs parādījās Abrahamam pie Mamras uzoliem, kad viņš sēdēja pusdienas laikā telcējā. Tā ir viena lieta. Cits starpā, ja atceraties, ko mēs runājām par Jāņa atklāsmes grāmatu, ka katru atklāsmes ticamību paaugstina tieši aprakstītie fakti, nu precīzi, kur un kad šī atklāsme notikusi. Un te tiešām tā ir – Mamras ozoli un pusdienlaiks. Tas kungs parādas. Kā tas notiek? Nav rakstīts. Vai tā bija kāda gaisma vai balss? Mēs nezinām. Taču kaut kādu iemeslu dēļ Abrahamam tūdaļ ir skaidrs, ka tas ir Dievs. Šī atklāsme varētu ilgt visu mūžu. Tas ir tāds virsotnes piedzīvojums. Lūk, par to ir šis stāsts. Abrahams pieredz kaut ko vārdos neaprakstām. Tas nav stāsts par viesmīlību. Tas ir stāsts par to, par ko ir stāsts, piemēram, Jēzus mācekļiem uz apskaidrošanas kalna. Tur ir kaut kas tāds, bet piepeši, ak tu skāda šajā skaistajā ainā uz skatuves parādās kaut kas neiederīgs, neplānots, negaidīts. Visā varanajā un lielajā tā kunga atklāsmes notikumā piepeši atgadās kāds negaidīts misēkls. Faktiski Dieva atklāsme tiek iztraucēta. Abrahams ierauga trīs vīrus. Abrahams zaudē fokusu, novēršas no Dievu. Jo piepeši viņa redzeslokā ienāk trīs vīri. Viņi ir svešķermeņi skaistajā Dieva atklāsmes piedzīvojumā. Nu, tas ir apmēram tā, ka tu skaties visskaistāko gleznu, vai esi iegrimis brīnišķīgas mūzikas klausīšanā un piepeši istabā ietenterē tavs bērns un paziņo, ka grib čurāt. Vai kad meditācijā tev iztraucē, ka aiz sienas kāds tolotē norauj ūdeni. Nu, viss svētums pagavam. Jā, tas ir tā kā tajā gadījumā ar to politikas ekspertu, kurš visai pasaulē televīzijā gribēja vēstīt kādas svarīgas lietas tiešajā ēterā, bet piepieši atcerieties istabā ar staigūbu ļaudams ietenterē viņa bērns. Un viss skaistais moments bija sabojāts. Un šis vīrs bija sprukās, jo nezināja, ko vai tagad dara. Nu, kā vai to bērnu dabū prom? Vai atkal varētu turpināt savu svarīgo sakāmo par globālajiem jautājumiem? Un tieši tāpat atgadījās Abrahamam, viņa svarīgajā, mums nedzirdamajā un neaptveramajā Dieva klātbūtnes pieredzē. Tajā piepieši ietenterē trīs vīri un izjauc svēto momentu. Bet ko dara Abrahams? Nu, viņam vajadzētu, kamēr vien momenta svētums nav izgaisis pavisam, tos trīs aizgaiņāt prom. Ejiet citur, man nav laika, man ir svarīga saruna. Kas zina, kad vēl Dievs parādīsies? Un tas ir tā kā padomu laikā radinieks zvans no Amerikas. Tādēļ viss jāatliek malā, visiem jāpieraujas nost. Arī Abrahamam, jo Dievs ir svarīgāks par visu. Vai tad ne tā mums māca svētdienas skolā? Dievs ir pirmā vietā, tikai pēc Dieva seko pārējais, kas mums svarīgs. Kad Dievs runā, visiem pārējiem jāparaujas nost. Vai tad ne tā? Bet ko dara Abrahams? Viņš nevis cenšas pārtraukt to atklāsumu atjaunot, kaut kā sadiegt kopā, bet pārtrauc to pavisam un saka, mans kungs, kaut jau es gūtu tavu vēlību, nepaeju garām savam kalpam. Un ir svarīgi pamanīt kādu sīku detaļu, ka Abrahams saka, mans kungs. Un tas nozīmē, ka viņš vēršas nevis pie tiem trim, sakot, nu, dārgie draugi vai augsti godājumie kungi, bet gan pie Dieva, teikdams, mans kungs. Vai kas būtu tur bijis starp Dievu un Abrahāmu, tas neizsakāmais? Abrahāms to pats pārtrauc un izjauc un lūdz, lai Dievs pagaida ar savu sakāmo. Jā, tiešām, mēs varam uzticēties tekstam, kas saka, tā bija atklāsme bez vārdiem. Tas bija klusums Dievu un Abrahāmu starpā.
klusums pirms vārdiem. Un varbūt tad, kad Dievs nu varētu kaut ko sākt teikt, parādās šie trīs vīri un Abrahāms izjauc svēto brīdi. Jo viņa prāt tas nav tik svarīgi, tas vēl var pagaidīt. Daudz svarīgāk ir piedāvāt trim vīriem ūdeni un maizi, lai tie stiprinās un pēc tam var doties tālāk. Jo saruna, kā redzam, sākas tikai pēc tam. Katrā ziņā tikai tad, kad vīri paēduši, kad mielvests noticis, sākas īstā saruna. Tikai tad pēc mielvesta trīs vīri, kā vēlāk izrādās Dieva eņģeļi, tiek pie vārda. Tas ir neparasti. Bet no citas puses varbūt tieši to nozīmē saruna. Abrahāms nav Dieva uzklausītājs. Viņš nav klusējošs klausītājs, kas visam piekrīt un baidās iebilst. Viņš ir sarunu biedrs. Un tāpēc viņš klausās un runā, pārtrauc un iebilst, nāk vajā ar savu agendu, sāk sarunu pirmais un tā tālāk. Jo Abrahāms taču ir nevis pirmais, kas dzird Dievu, bet runā ar Dievu. Ne tikai paklausa, ne tikai atbild, ne tikai piekrīt, bet aktīvi runā, diskutē, strīdās. Tieši to nozīmē ticēt Dievam. Tāpēc tad, kad Abrahāms bija klanījies tiem trim vīriem, viņš pagriezās par Dievu un teica, mans kungs, kaut jau es gūtu tavu vēlību, nepaeji garām savam kalpam. Citiem vārdiem, nu ja es esmu ieguvis labvēlību tavās acīs, nepamet mani, pagaidi, nesteidzies, neaizeji, pirms es nebūšu parādījis viesmīlību šiem trim vīriem. Kungs, pagaidi, man ir dažas lietas jānokārto, kas ir svarīgākas nekā tu un es. Un tad viņš pagriežās pret trim vīriem un saka, ņemiet jau mazliet ūdens, mazgājiet savas kājas un atgulieties zem šī koka. Bet es ņemšu klaipu maizes, stiprinieties, un pēc tam varat doties tālāk, dariet kā pie savu kalpu iegriezdamies. Un atkal gudrie Bībeles teksta sadalītāji pantos to nojaut, jo tas viss ir nevis viens, bet divi teikumi, divi panti, jo te ir divi adresāti – Dievs un šie trīs vīri. Mēs redzam, ka jau pie Abrahāma atklājas visa kristietības būtība. Viesmīlība, ko sniedzam citiem, ir lielāka nekā Dieva pieredze, garīgās atklāsmes, ko saņemam paši. Tas ir tas, ko ir sacījis meistars Eckharts. Viņš teica, ja kāds atrastos tādā pašā aizgrābtībā kā reiz svētais Pāvils un zinātu, ka citam, kādam svimam cilvēkam ir vajadzīga silta zupa, tad es cienītu daudz vairāk, ka šis kāds atteiktos no šīs mīlestības aizgrābtības un kalpotu Dievam, kalpodam šim cilvēkam. Nonāca izvēles priekšā klausīties Dievā vai viesmīlīgi atvērties cilvēkiem, Abrahāms izvēlas pēdējo. Un tas ir visas ticības noslēpums. Tā ir izvēle, kas raksturo Abrahāma jaunās ticības pamatus. Un mums vajadzētu šo izvēlu paturēt prātā. Es pat teiktu, kaut kur to pierakstīt. Nu tā, lai ir par rokai. Jo tieši šajā izvēlē kļūdoties, šajā izvēlē aizejot maldu ceļus, novēršoties no šiem ticības pamatiem, arī radušās un rodas lielākās nelaimes, kurās baznīca ir iekūlusies gan pagātnē, gan tagadnē. Pie tam mēs redzam, tā nav tikai kāda Abrahāma bezkaunība vai necieņa pret visu varano. Dievs to akceptē. Viņš pieņem šo lūgumu, viņš sveitī šo svētā momentu izjukšanu un gaida, līdz Abrahāms pasniedz ciemiņiem mēst un dzert, gaida, kamēr nesteidzīgi paiet mielvests, un tikai tad, kad mielvests beidzies, pavēstīs savu nodomu attiecībā uz Sodomu un Gomoru, un, kā mēs zinām, arī tālāk šajā sarunā Abrahāms nevis paklausīgi pieņem Dieva nodomāto, bet aktīvi iebilst, strīdās, kauvējas un izdiedavē visu, ko vien iespējams izdiedavēt. Īstā saruna ar Dievu sākas pēc mielest, pēc viesmīlības. Tikai tad, kad radusies draudzīga uzticēšanās pilna gaisotne,
tikai tad sākas saruna. Un varbūt arī dievkalpojumā kādreiz vakarēdienam vieta ir ne tikai beigās, bet kādreiz arī sākumā, tā kā to daži jūs starpā piedzīvoja šogad draudzes nometnes dievkalpojumā. Ticība ir saruna ar Dievu. Patiesa saruna. Un tāpēc Abrahāma izturēšanās nav necienīga. Viņš ir izjūtis pašu galveno, cilvēku vajadzības ir augstākas par Dievu klātbūtni. Tās ir prioritāras iepratī lūkšanai, dievkalpojumam, sakramentiem un visiem citiem veidiem un rīkiem, caur kuriem piedzīvojam Dievu. Trīs vīru izsaukums un svāpes un karstuma nogurdinātie locekļi ir svarīgāki par visaugstākajām Dieva atklāsmēm pie Mamres un visiem citiem uzoliem. Abrahāma jaunā ticība ir kalpošana cilvēkiem. Pretēji saviem laikabiedriem, kuri pievūdza sauvi, zvaigznes, dabas spēkus, kuri kvanījās spēku un varu priekšā, Abrahāms metās ceļos šo trīs svešinieku priekšā. Jo Abrahāms zināja, ka ir tikai viena lieta visā pasaulē, kas nes Dieva līdzību, un tas ir cilvēks. Katrs cilvēks, katra persona, spēcīgais un bezspēcīgais, lielais un mazais, sievieti un vīrietis, jūds un grieķis, ticīgais un neticīgais un beigu beigās, visi šie iedalījumi kļūst nenozīmīgi tās godības priekšā, kas atklājas kā Dieva tēls un līdzība katrā cilvēkā. Ja Dievs ir dzīvs, ja Dievs ir kā persona, ja Dievs runā, tad kalpot Dievam var tikai kalpojot kaut kam dzīvam. Nevis kādām sistēmām, institūcijām, ideoloģijām vai formulējumiem, bet kaut kam dzīvam, cilvēkam vispirms un arī visai radībai. Tāpēc dzīvot ticībā nozīmē vienmēr atrasties šo divu priekšā, kurus pie Mamres ozoliem satika Abrahāms, Dieva un šo svešinieku priekšā. Un ja viens no tiem izkrīt no tava redzesloka, sabrūk arī pati ticība, jo tā pazaudē savu jēgu un dzīvību. Un patiešām ir tā, kā no sākuma teicu, Dievs atklājas viesmīlībā. Tur, kur cilvēks kalpo cilvēkam, tur Dievs ir klātesošs un vienlaikus neredzams. Un tas ir stāsts arī par to, ka kādreiz mēs ļoti skaidri sajūtam, te Dievs ir, te viņš man uzrunā, te viņš darbojas. Kādreiz mēs to jūtam tikpat skaidri, kā jūt Abrahāms. Bet Dievs mūs aicina nepalikt pie šīs skaidrības pārāk ilgi. Bet būt vērīgiem pret tiem, kas vēl tikai parādās mūsu redzeslokā. Kristīgā ticība ir drosme un spēja novērsties no Dieva klātbūtnes vai pievērstos cilvēkam. Lai tu pats kļūtu par klātbūtni kāda cilvēka dzīvē. Tāpēc bieži tev ir jānovēršas no tā, kas ir tik skaidrs un tik gaišs, un jāpievēršas tam, kas bieži ir neskaidrs un tumšs. Jāpievēršas cilvēka dzīvei. Un jāatklāj, ka kalpot Dievam un kalpot svešiniekam nav divas, bet gan viena un tā pati lieta. Un varbūt pats svarīgākais kristīgās ticības princips ir, godājot un slavējot Dievu, mēs godājam un slavējam cilvēku. Kalpojot Dievam, mēs kalpojam cilvēkam. Godājot Dievu, mēs godājam Dievu nevis uz kāda altāra vai kādā templī, bet gan cilvēkā. Ticot Dievam, mēs ticam, ka Dievs ir katrā cilvēkā, ka katrs cilvēks ir viņa tēls un līdzība. Un ja tāda ir mūsu ticība, tad šāda ticība mums pieprasa arī attiecīgi rīkoties. Jo citādi mēs paliktu tikai liekoļi, un tukšu vārdu bārstītāji. Un ja kādā brīdī to sevī sajūtam, ka par tādiem paliekam, tad mums ir jāķeras Abrahāmam pie rokas un atkal jāaiziet uz zemi, kuru Dievs mums rāda, uz zemi, kur cilvēks cilvēkam ir nevis vilks, bet svētība. Āmen.